uzliksim varbūt mūsu nākamo lektoru, kur ir Sanita Meira, SKID Solutions vadītāja, attīstības vadītāja. Pieliksim kaut kur bloku slodziņā. Un, sveika, tu dzirdi mani? Sveiki, dzirdu. Jā, super. Tur bija tāds viens komentārs par to, ka par to sfēru, kur tu pārstāvi, tā ir šī elektroniskā parakstīšana, līguma dokumenta autentifikācija, autentificēšanās. Nu, es bez viņas tā kā vispār nevaru dzīvot. Ja? Ir es arvairs ne. Jā, ir kāds es pieļauju, ka daudzi nevar. Es pat nezinu, kā tas vispār agrāk bija iespējams, jo nu vēl 5 gadus apakaļ man bija jāsūta uz valsts iestādēm vairākas reizes, ka es jums nosūtīju elektroniski parakstītu dokumentu un ir elektronisko dokumentu aprites likums un jums tajā ietvarā man ir tagad ar mani jādzīvo. Un bija komentārs, pirms tu sāc runāt ar, no viena skatītāja par to, ka tie elektronisko paraksti rada izmaksas. Arī fiziski rada izmaksas. Jā, es tieši domāju, ka varbūt tu vai nu tagad, vai nu savas prezentācijas beigās varētu pieskarties šim jautājumam, jo, protams, agrāk es atceros, bija moments, kad, kā saucās tā Latvijas televīzijas, kas tur vēl, kad viņi gribēja ieviest digitālos parakstus un par to prasīja naudu, protams, ka tā bija utopija, jā, bet bija tāds moments. Bet tagad jau viss ir mainījies, bišķīt. Jā, nu, ja sākam ar šo jautājumu, tad varbūt uzreiz, jo mana prezentācija būs šoreiz par citu tēmu un aicinājums padomāt par kaut ko citu, ne mazāk svarīgu, bet runājot par izmaksām, nu, te ir jāskatās, jau pat Eiropas Savienība ir definējusi, ka viena no mūsu prioritātēm ir tomēr šīta digitālā transformācija un būšana tai skaitā arī draudzīgiem vidē un darīt lietas attālināti, darīt lietas tā kā saka, elektroniski parakstīt. Tas ilgtermiņā dos šo ieguldījumu saudzēt vidi. Un līdz ar to, no vienas puses, jā, protams, mēs varam teikt, ka izmantot elektronisko parakstu, tas savā ziņā kaut kādas izmaksas paredz, bet parakstīt fiziski, kad tu pārvietojies, aizbrauc pie kāda parakstīt, vai tu sūti pa pastu, tu drukā ārā papīrus, tērē printeri, tērē tinti. Arī tās ir izmaksas, tās ir tikai varbūt iekļautas citās izmaksu kategorijās un netik tieši redzamas, bet nu, man ļoti patīk tas teiciens, bezmaksas sirds ir tikai peļus lazdā, viss kaut ko maksā, galvenais, vai mēs redzam, kas un cik un patiesi maksā. Jā, bet man gribas vēl arī pieminēt iepriekšējo jautājumu, kāpēc mums vispār nepieciešama digitalizācija, un jāsaka, ka es laikam šobrīd esmu ļoti labs piemērs, kāpēc ir nepieciešama digitalizācija, jo man ļoti gribējās būt ar jums kopā šodien šeit un pastāstīt savu vēstījumu. Tai pašā laikā esmu pilnīgā nekurienē mežā Igaunijā vienā citā konferencē, un tu saproti, ka lai būtu jebkur un darītu savas lietas, tev vajadzīgs tikai mūsdienās divas brīnišķīgas lietas. Tas ir telefons ar mobilo internetu un cerību un ticību labajam, kad internets būs un nepārtrūks. Un dators, nu labi, vēl kameru paņēmu līdzi un austiņas. Ja iekāpu mašīnā, lai aizbrauktu bišķiņ tālāk no pārējiem kolēģiem, lai viņi man nenokaušot internetu. Un man ir iespēja pieslēgties, un ja tā visa nebūtu, tad man būtu jādara izvēle vai nu viens pasākums vai otrs, bet digitalizācija palīdz lietas apvienot. Bet jā, tad ķersimies pie šīs dienas tēmas par to, ka jā, digitalizācija ir jauki, skaisti un daudz dažādu ieteikumu, kā to darīt. Bet arī paturpinot mazliet iepriekš teikto, tomēr tad, kad mēs skrienam atpustām rokām pretim digitalizācijai, neaizmirsīsim to darīt prātīgi, pareizi jau no pašiem pirmsākumiem un galvenais, lai visiem būtu ticība šāda digitalizācijai un to arī izmantotu, darīsim to droši. Es saprotu, ka slaidus var redzēt, jā? Ja? Viņa man. Jā, tā, ejam tālāk.
Pasaulē, es teiktu, tā citē jomas un domas līderis ir Gartner. Gartner tad apvienība, un katru gadu Gartner nāk klajā gada sākumā ar savu virzienu redzējumu, kas tad ir tie stratēģiskie, tehnoloģiskie trendi, jaunumi, kas aktuāli būs konkrētā gada laikā. Citus gadus viņi ir 10, pagājušajā gadā bija 9, šogad ir 12. Un interesanti ir tas, ka pagājušajā gadā viens no beidzamiem 8.–9. pozīcijā bija drošības trends. Bet tas aug un pieaugu savā nozīmīgumā, un tas nepazūd no trendu listes. Un šogad drošības trends, šis tas cybersecurity mesh, ir jau otrā vietā. Tātad no 9. top 12 jau ir uzlecis uz otro vietu, un tas ir svarīgi. Protams, var šis, ka drošība tas ir vienkārši, un Gartner cenšās šo te savu cybersecurity mesh aprakstīt vienkāršiem vārdiem, bet uz visu dzīvē mēs saprotam, ka lietas nav tik vienkāršas. Un kā tad Gartner paskaidro to savu drošības redzējumu un ko iesaka ikvienam digitalizācijas un tehnoloģiju izmantotājam, izmantosim elastīgus risinājumus. Risinājumus, ko var viegli integrēt, ko var izmantot tādā elastīgā arhitektūrā, un integrēsim pēc iespējas vairāk šos te drošības pakalpojumus katru atsevišķi un visus kopā, lai no visām pusēm maksimāli apsvērtu un nosektu šos te risku, šos te drošības draudus. Tad nepietiek integrēt, vai nav labā prakse vairs integrēt vienu risinājumu, labāk ir vairāki mazi savstarpēji papildinoši draudzīgi risinājumi, katrs, kas savu lietu dara vislabāk. Tad nākamais, ko Gartner saka, ir tā, ka šie te risinājumi lietoti kopā un raugoties no dažādiem šiem te risku aspektiem, spēj nodrošināt vislabāko aizsardzību. Vēl interesanta lieta, ko piemina gan Gartner, gan arī tagad paskatoties programmētāju mācību, teiksim, kursos, ko stāsta un uz ko aicina. Tad, kad jūs veidojat savus risinājumus, savas sistēmas, kam būs jāpiekļūst attālināti vai jūsu pašu darbiniekiem, vai jūsu klientiem, sadarbības partneriem, šo te piekļuves pārvaldību uzticiet profesionāļiem. Ir uzņēmumi, kas specializējās uz šo. Nevajag katram izdomāt divriteni no jauna, vajag paņemt to, kas ir gatavs, un paņemt labāko no tā, kas ir gatavs, un integrēt savos risinājumos. Tad kāpēc tas ir svarīgi? Neskatīsimies uz plašo pasauli, kur kiberuzbrukumi augumā, raķetes ātrumā, tepat Latvijā. 2020. Gads jau bija daudz. Uzbrukumus piedzīvojām katru 32. Sekundi. 2021. Gadā viņu bija vēl vairāk. Ja mēs runājam par visu gada statistiku, vēl tieši par Latviju precīzi apkopojums nav, bet apkopojums bija uztaisīts uz pirmo pusgadu rudenī, un tie dati bija skarbi. Ja lūkojās salīdzinot 20. Gadu un 21. Gadu, tad 21. Gada pirmā pusē jau bija vairāk uzbrukumu nekā par visu 22. Gadu, 20. Gadu kopā. Un, protams, tam visam ir tendence pieaugt, tā ka šogad 22. Gadā mēs noteikti pārspēsim 21. Gadu. Un tad arī analizējot to, kas notiek pasaulē, skatoties to, kas notika pagājušajā gadā Latvijā un tās tendences, kas noteikti turpināsies un uzbrukuma puses, jāsaka, diemžēl arī pilnveidosies,
ir tādi aktuālie draudi izkristalizējušies. Un es teiktu, tādas pašas svarīgākās lietas ir trīs, jo projām, protams, topā ir attālinātais darbs, gan darbs pašiem tā kā uzņēmumam attālināti, gan attālināta klienta apkalpošana, attālināta sadarbība ar partneriem. Un runājot par šo te attālināto darbu, arī šeit ir ļoti svarīgi, kā mēs piekļūstam resursiem. Tātad vai mēs tiešām kvalitatīvi nodrošinam, kad mēs zinām, ka mūsu kolēģi ir tie, kas pieslēdzās mūsu kritiskajai infrastruktūrai, vai mēs zinām tiešām, ka tie ir mūsu klienti, kas par tādiem uzdodās, tad attālinātais darbs ir tas vājais posms, vājās durvis, kas joprojām nav stingri, kā saka, nodrošinātas, lai tur nerastos vieta kiberuzbrukumiem. Nākamā tendence, latviski izsakoties, ir pielāgotie uzbrukumi, customized attacks, un tas ir tad, kad mūsu klientus visticamāk kāds ir papētījis kādu laiku, pasakojot līdzi sociālajos tīklos, internetā pieejamai informācijai un tiešām tos uzbrukumus, kā saka, ļoti pielāgo konkrētam cilvēkam. Un tāpēc arī tie uzbrukumi kļūst arvien sekmīgāki, kad mums tiešām liekas, ka tas, uz ko mēs tiekam aicināti darīt, apstiprināt šos te pinkodus, dalīties ar parolēm, dalīties vēl ar kādiem citiem svarīgiem datiem, ka tas notiek pareizā veidā un ka mēs pat neaizdomājamies tā brīdī, kad notiek uzbrukums. Un trešais posms, es teiktu, šis draudz jau ir sen un tas joprojām ir aktuāls. Ir cilvēks. Cilvēks šajā visā ķēdē ir vājākais posms. Un kāpēc vājākais? Tāpēc, ka cilvēkam ir vēlme būt labam un palīdzēt, un tas tiek ļoti izmantots. Ir īpaši šajos tas sociālās inženierijas uzbrukumos. Un tāpēc tas aicinājums ir tiešām ņemt vērā šo te faktoru un ļoti investēt cilvēku apmācībās. Un ne tikai apmācībās, bet, nu, arī zināšanu pārbaudē un arī tajā, kad uzticēsimies tad vairāk varbūt tehnoloģijām un jau tehnoloģijās iestrādāsim to, ka cilvēkam ir jāizdomājās par to, ko cilvēks dara. Un runājot par šo te drošo jeb stingro klientu autentifikāciju, tas ir viens no veidiem, kā mēs varam mēģināt pasargāt gan sevi, savu uzņēmumu, savus darbiniekus, savus klientus, savus partnerus, tā kā nekļūt par upuriem šiem te trim aktuālajiem draudiem. Un, ko es teiktu, tādas galvenās vadlīnijas, ko dod šī te drošā klientu autentifikācija, kāpēc ir tas svarīgi, kāpēc ļoti gribējos to šodien uzsvērt, ir tas, kad ar šo te drošo klienta autentifikāciju mēs varam apkalpot savu patieso klientu. Mēs zinām, ka tas cilvēks, kas klauvē pie šīm te tehnoloģiju durvīm un vēlās saņemt pakalpojumu aktu, tā kā attālināti, ka tiešām ir tas cilvēks, par ko viņš uzdodās, ka mēs varam tam ticēt. Un tad līdz ar to, kad ja tas klients ienāk iekšā mūsu pakalpojumu sistēmā un saņem savu pakalpojumu, ka viņš saņem to, kas viņam pienākās. Tātad, ka tas ir mums lojālais klients konkrētā līmenī. Viņam pienākās tādi un tādi labumi no mums, un viņš to arī saņems. Un pats pēdējais ir, jā, kad mēs strādājam ar saviem klientiem attālināti, mēģinam apkalpot klientus tā, lai viņi domā līdzi savām darbībām, lai viņi apzinās, ko viņi dara. Tad krāpniekiem būs mazāk iespējas tā kā uzdoties par mums, apmānīt klientus, izvilināt no viņiem sev vēlamos labumus mūsu vārdā. Pieredinam savus klientus pie šīs te apzinātības, būšanas šeit un tagad, un saprašanas, kas notiek šajā attālinātajā vidē. Ja mums tas viss izdotos,
es domāju, būtu ļoti, ļoti jauki. Un gads varbūt nebūtu ar tik daudz veiksmīgiem kiberuzbrukumiem, kā tas bija pagājušajā gadā. Paldies!